Kad pirms 4 gadiem protestējot pret valdības ieceri Madonas slimnīcu pārprofilēt par dienas stacionāru, iedzīvotāji savāca 16 000 parakstu un ministrijas ierēģņu vizītes laikā rīkoja plašu piketu, nez vai kāds varēja iedomāties, ka pienāks diena, kad slimnīcas pastāvēšana un attīstība tiks apdraudēta ārstu trūkuma dēļ. Diemžēl tā ir, ka reģionālām slimnīcām, tās, kas atrodas perifērijā, ārstu resursi trūkst visvairāk. Tā ir ne tikai mūsu problēma, mūsu slimnīcas problēma, bet arī problēma visām pārējām slimnīcām. Protams, ka jaunie kadri vienmēr ir vajadzīgi un sevišķi tas varētu parādīties aktuāls pēc pāris gadiem, 1 vai 2 gadiem. Šobrīd vieglāk ir nosaukt jomas, kurās jaunos ārstus nevajag atzīst slimnīcas vadītājs. Lai arī personāls ir nokomplektēts un iestādē pastāvīgi strādā 43 ārsti, liela daļa speciālistu ir pirms pensijas un pensijas vecumā. Pieredzējušie, pareizāk sakot, jā, ārsti būtu droši vien ar mieru pakāpeniski savu pieredzi un amatu prasmes nodot jaunajiem speciālistiem un praktiski visās nodarēs. Vidējā darba samaksa par slodzi Madonas slimnīcā 2014. Gadā bija 1300 eiro. Tomēr nevienmēr darba samaksa ir noteicošais, kāpēc jaunie speciālisti izvēlas strādāt Rīgā. Vieniem tas ir lielpilsētas pieredums no ilgajiem studiju gadiem, citiem šķiet, ka laukos strādāt nav prestiži. Madonas slimnīcas un Stradiņu universitātes rīkotajā atvērto durvju dienā Madonā pulcējās gana daudz jauniešu, taču cik no viņiem dotos strādāt uz reģioniem? Vērojama tāda tendence, ka jaunie speciālisti atgrieztos uz lauku slimnīcām. Tādēļ jau arī notiek šī konference šodien, lai mēs varētu arī iepazīstināt jaunos speciālistus vai topošos speciālistus ar savām jaunajām darba vietām. Es nezinu, kāpēc citi negrib nākt, es zinu, kāpēc es gribu nākt atpakaļ. Tāpēc, ka pirmkārt, tas nāk no šeienas un šeit ir interesantāk. Kā jau tajā visā pasākumā te pieminēja vairāki, kad nav tāda specializācija kā Rīga. Šeit var darīt vairāk, ja pašam ir vēlme, tad slimnīca, pašvaldība visa tā kā palīdz un atbalsta. Atalgojums nebiedē? Nē. Kā jau teicu, tad atalgojums principā salīdzinot ar Rīgu ir konkurētspējīgs, teiksim tā. Es uzskatu, ka viss ir atkarīgs no katra paša personīgajām ambīcijām. Un, protams, ka tie, kas grib kaut ko sasniegt, domā, ka viņiem ir savā nozarē jābūt pamanītiem. Un varbūt, ka tādēļ ir šis, manuprāt, maldīgais uzskats, ka jāpaliek Rīgā, ka ir Stradiņa slimnīca un ka ir jāstrādā tieši tur. Bet es uzskatu pretēji, ka tu var sasniegt to, ko tu esi iecerējis jebkur. Galvenais ir šīta mērķtiecība. Lai ieinteresētu un piesaistītu topošos mediķus darbā Madonas slimnīcā, pašvaldība noslēdza sadarbības līgumu ar lielāko ārstu kalvi Stradiņa universitāti. Pašvaldība pauž gatavību maksāt gan stipendijas studentiem, gan jaunos speciālistus nodrošināt ar stabilu darba vietu un dažādām priekšrocībām. Ja cilvēks ir saņēmis mācoties jau kādu stipendiju, ja, bijušais praksēs, kad viņam piedāvā dzīves vietu un, teiksim, dzīves biedriem būt arī darbu vai dzīvokli un tā tālāk. Tas jau ir uzrunā. Mēs esam gatavi, mums ir nepieciešamība pēc jauniem speciālistiem. Mēs esam gatavi piedāvāt darba vietu ar, kā jau iepriekš teicu, labā kvalitatīvā slimnīcā un ar ļoti labu konkurētspējīgu atalgojumu, ja mēs paskatāmies Latvijas, teiksim, mērogā. Svarīgs nosacījums jaunajiem speciālistiem ir arī karjeras izaugsmes iespējas, un tieši reģionu slimnīcās, kur jaunais speciālists ir īpaši gaidīts, priekšnosacījumi karjeras attīstībai nereti ir daudz labvēlīgāki nekā galvaspilsētas lielajās slimnīcās.